Mashase chuenwart dres Gia Kancheli's muzikis aracheolubriv gamophenaze. Tātad mēs esam neparastā Gia Kancheli muzikas izstādē. Ertis khvri titkos es gamophena muzikis, amavidros titkos filmia muzikaze. Tā ir it kā muzikas izstāde vai varbūt filma par muziku. Arda sinamdulis ubrot muzikā, maestros muzikaze. Bet taisnību sakot, tā ir mūzika par meistara mūziku. Holūrti ir to, mazstāt rūgurts šeundgāri, saubāri, mamastāt rūmeļts, kvērdzi ārkāvs. Saskarsme ar viņu ir kā nenotikusi saruna ar tēvu, kur jau vairs nav līdzās, bet viņš ir kopā ar tevi. Viņš pat ir mūsu vidū. Tais mains holūtīši ir tanāri. Ehlatski, ak, čvenšoris. Mēs esam ielūgti uz dzīrēm, uz mūzikas mīlestu. Čuien mūcēli vārt trapeze, mūzikas trapeze. Galds ir klāts, mazajā Tbilisī pagalmiņā, kurā viegli ietilpst visa pasaule. Supra gašlīliāk Tbilisīs, patara ezoši rumašīs tavis protētovam teļu samkāro. Cvēli ketīli, kartuli, huinu, tā hirseuli, tamada, holu deludebien, tasacis. Senais labais grozīnu vīns un tamada. Atvars Lakstīgala, to vien gaida, lai sāk. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Just E. Do I need love?
Kristaps epicela atlevs it was just Ir kāda skaņa, kas pāršķeļ jebkuru citu, pat lielo brīvības svētku mūziku. Tā ir dzimtenes skaņa.
Rajapuri. Rajkapur. Aragas. Rajapuri. Rajkapur. Rajapuri. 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 Rajkapur. Rajapur. Rajkapuris. Rajapuris. Rajkapuris. Rajapuri.
Jūs visu vakar esat aktīvi klausījušies un priecājušies, bet tagad būs arī jāpadzied jums. Bet pirms mēs dziedāsim, mazliet jāiesildās. Nu, kā jau ierasts, mēdz dalīties vairākās grupās, nu šoreiz mēs sadalīsimies divās grupās. Tie būs sievas un vīri. Vīriem žests būs tā, vai tā jums būtu kaut kas jādara un jādzied. Šinī gradījumā patrenējamies un dziedam visi vīri O. Un tagad... Tur kalnos augšā, kaut kā, te ir neslikti vēl, bet tur ne, tikai lūdzu, balkonus lūdzu. Lai padarītu to lietu interesantāku, tagad, kad es roku tur pa vidu, ir pa vidu kaut kur tā skaņa, es eju uz leju, jūs zemāk dziedat, un uz augšta, jūs augstāk. Pamēģināt. Lūdzu. Vau, malēģi. Tālāk, sievas, tad, kad es jums rādīšu nākamā skaņdarba laikā šādi, tas žests attieksies uz jums, bet šobrīd patrenēsimies, dziedam visas E. Labi. Vēlreiz. Tagad pamēģinu visi kopā un tieši tāpat kā kungi. Uz augšu mazliet augstāk un uz leju mazliet lejāk. Labi? Vau, jā. Nākamā dziesmiņa, kas mums ir, saucās Hanum Džan, tā ir tradicionāla gruzīnu dziesma par kādu puisi, kurš mēģina vienai skaistai meitenei piežūžināt pilnas ausis, cik viņš ir skaists, cik viņš ir jauks, gudrs. Nu, apmēram, tā kā es varbūt, jā, tāds, nu, varbūt mazāk vēdriņu, bet, nu, uz to pusi. Un tas dziedamais būs, kas mums būs, puišam. Tur ir gruzīniski diezgan sarežģīti, bet jums būs, jūs ļoti klausīsieties, un vienkārši būs, ļoti vienkārši būs vīriem jādzied uz lā, un beigās hanum džan visiem. Es jums nodziedāšu priekšā, un jūs pamēģiniet atkārtot. Lā, hanum džan, bet tikai vīri. Un. Malači, tālāk. La, hanum džan. Jā, ļoti labi. Un tālāk ir tad mīļās sievas. Jūsu uzdevums ir atkal atbildēt ar to pašu. Arī tad, kad es jums rādīšu atskaņojumā laikā šādi, jums ir jādzied ārā, bičo, ārā.
Tas nozīmē, nē, nē, puisīti, nē, liecies mierā. Ja? Sievas pamēģinam, lūdzu. Un ārā. Jā, jā, labi. Un pati trešā lietiņa, kas ir pavisam sīkums, un bet to jūs visu sapratīsiet skaņdarba laikā. Mums ir jāplaukšķina līdzi, mūs atbalstīs, protams, brīnišķīgais orķestris. Un tas būs pavisam vienkārši ritms. Viens. La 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 hanum jan. La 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 hanum jan. La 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 hanum jan. Ara ara bicho ara. La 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 hanum jan. Malači, visi kopā pavīt. Orķestris aplausi lūdzu mūsu skatītājiem. Atvars atsīgā, Ramka Gundi! Thank you.
Thank you.
vai tiešām izžuvušas asinis mūsu vīru dzīslā? Vai tiešām ir izžuvušas asaras mūsu sievu acīs? Vai tiešām? Thank you.
žuva asaras mūsu sieviešu acīs. Draugi, Gija Kančelī.